Kā būtu, ja varētu neiet uz bērnu dārzu, bet samainīties ar māmu vai tēti lomām? Ko bērni gribētu vai negribētu darīt? Un kas notiktu, ja pieaugušie vairs neiet uz darbu? Leļu teātrī šādu spēli piedāvā jaunā izrāde Kādā dienā otrādā. Tā ir it kā rotaļistabā, kur tie vecāki vai bērni vienārga, kur viņi iekļuv, viņi vienkārši spēle izstilojas, ka viņi tagad ir vecāki, tagad viņi ir bankīri, tagad audzinte. Mēs izspēlējam to dzīvi, attiecības. Mūsu vecāki nepārtraukti mums kaut ko prasa. Leduskapjus, televizors, mašīnas. Atceroties es sevi tā, nu, skolu. Nu, jā, es gāju, bet ne tik tādu entuziasmu, teiksim tā, un tagad ņemot tas, ka tagad ir man pašai meita, un tagad ir pilnīgi, nu, ļoti es jūtu, ka viņi tieši tās pašas emocijas, un kad ir bijis tā, ka mēs runājam, nu, samainamies, nu, labprāt, un viņi, jā, es labprāt nāktu uz tavu darbu, un es labprāt iet uz skolu. Man liekas, ka izrāde ir izdevusies tādu krāsainu, foršu, ar humoru, ar tādu stāstiņu, kas ir vecs kā pasaule, ne, bet viņš ir aktuāls. Bērnu bankā! Nauda tur! Kur to tur? Man liekas, ka šajā izrādē ļoti forša iespēja ir izspēlēties un tiešām izbaudīt to, ka tu esi aktieris, un atcerēties arī to, kāds tu esi pats varbūt bijis bērnībā, kā tu esi blēņojies, kā tu esi niķojies. Izrādes pamatā ir krieva rakstnieka Grigorija Ostera stāstu krājums Šie bērni. Pirmie izrādes skatītāji Mārupas novada Piņķu bērndaras saimīta audzēkņa. Un mēs esam nolēmuši pacelties algas! Audzinātāji! Alansiņš! Kas ir interesantāk un foršāk, būt lielam vai mazam? Mazam. Kāpēc? Tad var daudz spēlēties ar Lego. Un šajā izrādē, kas ir interesantākais, kad samainās vietām? Kad tie vecāki kļūst smieklīgāki. Ja tā labāk padomā, tad es gribētu vecāku vietā ļoti taisīt testu mājās. Ko tu ļautu savam tētim, ja viņš būtu tavs bērns? Es viņam ļautu skatīties labas multenis. Šī izrāde ir tik superīga, man kā audzinātājai skatīties par to mammīti darbiņā ar priekšniecīti, fantastiski. Bet ko aktieri darītu, ja pēkšņi nokļūtu bērnībā? Es labprāt iet uz skolu, jo nu, tagad ar šī brīža pieredzi izbaudīt to kaut kādu bezatbildību, to brīvību, kas ir bērniem. Es ļoti gribēju braukt ar mašīnu. Un bija tā retā reize, kad tētis man iesēdināja klēpī un, protams, deva nedaudz paturēt to stūni, tas bija liels piedzīvojums. Kādā dienā otrādā pirmizrāde piedzīvos jau rīt. Aneta Lesīte, Pēters Barkēvičs, Latvijas televīzija.